Esā Hopsā, labs vakars piekdienas vakarā. Nu ko, laiks kādam tusiņam, vismaz virtuālajam. Ceru, ka jūtaties labi, jūtaties moži. Gan jūs, gan jūs mīļie cilvēki un gara spēks ir tas, kas mūs atbalsta šajā laikā. Un vismaz tādā veidā mēs varam viens otru uzmundrināt un iedvesmot. Es tā ceru. Es biju domājis šovakar publicēt video ap kaut kādiem 8 vakarā. Bet tā kā jūs jau man rakstāt un vaicājat, kur ir aizkavējies video, un acīm redzot, kādam ir svarīgi vai kāds ir pieredis pie video publicēšanas laika. Man gan liekas, ka es to parasti darīju vēlāk vakarā, bet katrā ziņā šodien ar manu tehnoloģijas neīpaši draudzējis, un Facebooks manā pusē karinās, nezinu, kam... kura vaina tā ir, vai tā ir Facebooka, vai interneta, vai mana telefona, kurš īsti netur līdzi. Bet izmēģināšu šo versiju laivā, jums šodien šovakar nolasīju pasaku. Un vakar jūs izvēlējāties kaķieša dzirnaviņas. Un šī grāmata man ir arī, ne grāmata, bet šis stāsts man ir arī pieejams tādā te formātā, grāmatas formātā, bet mums ar citumā tā pašai daudz labāk patiek lasīt, kad ir dzīves grāmatas, kuras var pāršķirstīt, kuras smaržo, un es parasti tieši tādā veidā izvēlos arī, ja kuru lasām vielu uztvert, un liela apjomā literatūra es nemaz citādi kā šādi te neuztveru. Tā kā, jā, bet tā kā es esmu pieradusi jau lasīt arī tādā virtuālā formātā, tad šodien mēģināšu arī turpināt šo tradīciju, un kaķieša dzirnavas, mūsu Kārļas kalbas darinājumu jums nolasīšu no savas planšetes. Jā, es patiesībā šobrīd mēģinu pastiet laiku, lai arvien vairāk cilvēku var pievienoties šim laivam. Nezinu, vai vēlāk būs iespēja to saglabāt interneta vidē, vai arī vēlāk nopublicēt arī YouTube, bet katrā ziņā jā, tie, kur šobrīd mūs pievienosies, tie pievienosies. Un tad redzēsim, varbūt šāda live versija būs daudz ērtāka ikvakar mūsu tikšanās reizēm, nekā es darīju to iepriekš, ierakstot pirms tam. Jā, kas attiec uz šo stāstu, kaķīša dzirnavas bija ļoti daudzi, kur nobalsoja, gan atklātā veidā zem mana posta, zem manas ziņas Facebookā, gan arī bija tādi, kas privāti uzrakstīja, ka noteikti vajadzētu kaķīša dzirnavas. Un arī man pašai šis stāsts ir ļoti mīļš un tuvs no bērnu dienām, un sacerējumos savulaik es ļoti daudz atsaucos tieši uz kaķīšu sacīto, kādēļ vairot skumjas, lai vairos labāk prieks. Un domāju, tas mums šajā situācijā ļoti, ļoti visiem var noderēt. Redzu, ka jūs kaut ko man šobrīd arī rakstāt, bet diemžēl es laikam tik tālu nevar saskatīt. Vai arī tie cilvēki, kuri pievienojušies, es vēlāk noteikti izlasīšu un katram atbildēšu atsevišķi. Jā, nu ko, esam gatavi? Kārļas skalbe, kaķīša dzirnavas. Sirms vecis kailā kažokā iznāca no piesarmojušā dārza un skatījās atpakaļ caur ābelēm, pie kurām pār vakara sārtumu drebēja viegli ledu spidulīši, kā tās bālās peldu plēnes pār kvēlošām oglēm. Bies rieta sarkanums skrita viņa sejā. Tā bija nikna veča seja. Viņa ūsas un bārda izskatījās kā gara sudraba bārkstis, piesilušas zilām un zaļām ledu zīlēm, kurās vēl vakars pielika par sarkanai. Tas bija vecais lauskis, izdzīts saimnieka tēvs, kurš dēlam par agru bija atdevis mājas. Viņš uzklīda tikai lielā salā, un sarkans saules riec kā dusmu atspīdums zem ābelēm un gar ēku stūriem meklēja viņa sarkano seju. Raug, vecais palicis, tā, ka izjūk apsarmojušais matu cekls uz pakauša un sper ar cirvi klēts pakšķī. Ai, ai! Baļķis iekliedzis un viņam pārtrūkst sirds. Tā ir puša. Viņa trūkst, sāri vaidēdama kā kokļu stīga, un runcis apstājas uz celiņa, kas iet no istabas uz klēti un klausās pacēlis kāju.
Vecais saimnieks tēvs atkal svārdās, runcis saka, pamanīs lausku, kurš aiziet, nikni atpakaļ skatīdamies ar cirvi pār pleciem. Un ābeles kā nobijušās stāv tik klusi un mēmi, un nezars vairs nevelk elpu. Būtu jāiet uz klēti, runcis domā. Saimniec bar, runci, ko tu guli? Būtu apskatījies, ko klētī pelis dara. Kauna dēļ būtu jāiet. Viņš paceļ vienu kāju, salst. Paceļ otru, salst. Mežanieki, nojūguši zirgus, nāk uz istabu. Priecīgi izdama vienu pret otru lielās rokas krustainos kaulainos. Vai tu iesi peļot? Ko tu te maisies pa kājām? Runcis nolec no celiņa un atsēstas sniegā. Ej nu peļot tādā laikā, ka tev nav ne cindu, ne zeķu. Un viņš klusi manās līdz mežanieka čīkstošām pastelām, kad durvis jau taisās aizvērties aiz pēdējās apsalušās pastelas, viņš mīksti un klusi kā kamols pārveļas pār slieksni istabā. Un kamēr mežanieku lielās, piepampušās kājas gurdi kustas durvi priekšā, kaķis jau sēd uz mūra. Nu saki, ko tā tās kājas palīdz? Sārts sālsgrauds, kurš rudenī bija palicis pāri no gaļas sālīšanas un gulēja uz mūra nekustināts jau no pirmā sniega, teica. Cik ilgi bija, ka izskrēja ārā un nu jau atkal bāz man sānus klāt. Redzi, kā es iztieku ar galvu vien, jo es esmu zemes sāls. Un kas kaita lupatām aizkrāsnē? Lupatas teica, kurš žāvējās uz šņoras. Pa dienu nostrādājies, un kad nobērsts galds un trauki, sildies aizkrāsnē līdz rītam. O, nedod Dievs, ja tev apzinam kāju kāds klaidonis un vazā pa pasauli apkārt tādā laikā. Runcis uzmeta kupri, nogulās uz savām noslušajām pēdiņām, aizvēra acis un domāja. Runcīt, runcīt, stāsti pasaku! Mazais ģiģis teica, noliec svaidziņu pie runča drabošā pakauša. Un kad ģiģis tam bija nosēdies līdzās uz mūra, kaķis iesāka. Ai, reiz vecos laikos, kad tie labie gadi bija, vienam kaķītim bija dzirnavas. Viņas gāja dienu un nakti. Murra, murra, murra. Tur bija riekstu gaņi un mandeļu gaņi. Tas bija vecos labos laikos, kad tie labie gadi bija. Apenīši gar dzirnavu sienu bija viegli aputējuši ar miltu putekļiem. Viņu stīgas mūžīgi drebēja no dzirnu rūkšanas. Pa lodziņu ar vecu zaļu rūti raudzījās rūķi. Vai nebrauc malēji? Pats melderis baltā kažokā staigāja un skaitīja maisus. Riekstu maisus un mandeļu maisus. Pa vakariem visos logos mirdzēja ugunis. Dzirnas dūca, ūdens stabulēja. Un kaķīša meitiņas dancoja ar jauniem kaimiņiem. Viņām bija garas zelta acis. Un viņu nagi bija labi apslēpti rozā pēdiņās. Visjātrāk tur gāja Ziemassvētkos. Tad baltās dzirnevās stāvēja zaļa eglīte ar zelta riekstiem un mirdzošām svecītēm. Un rūķi sēdēja kaktā pie novāktiem miltu maisiem. Klusi turēja savās serpējušās rokās baltas māla pīpes, kratīja galvas un teica, jā, tā ir lieta. Un kad skuiņas prakstēdama aizdegās un zils pūkains dūmu bubulis viegli pacēlās un aizlidoja gaisā, iznēsēdams vieglu smaržu kā atmiņu no vasaras, tad viņi klusi slaucīja acis, jo te bija labi vīriņi un viss viņiem viegli ķērās pie sirds. Bet tie laiki aizgāja, kaķīša meitām sāka braukt precinieki, un viņš tam gribēja dot lielu pūru.
Viņš ieķīlāja dzirnavas melnajam runcim, kurš bija ļoti bagāts un sargāja vēlni naudas lādi vecās pils pagrabā. Un kad viņš bija izdevis visas meitas, tad no dzirnavām viņam bija palicis pāri tikai baltais meldera kažoks. Atnāca melnais runcis ar parādu rakstu un ieķīlāja riekstu gaņģi un mandeļu gaņģi. Bet kaķītis nevarēja samaksāt parādu, un melnais runcis paņēma dzirnavas. Nakti viņš pārnāca no pils pagraba ar visu naudas lādi, kuru acis bolīdami nesa seši velni. Tik smaga viņa bija. Labie vīriņi, rūķi, lielās bailēs aizbēga pa vecām peļu un sermuliņu alām, pamestiem uz trepēm savas koka tupeles. Bet dzirnavās naktī bija dzīras. Vēlni dejoja ar raganām un rītā apinīša plodziņi bija nokārušies un apsviluši. Raganas prom laizdamās bija aizdedzinājušas viņus ar savu karsto elpu. Nemīlīgs izskatījās dzirnavas. Ūdens rūca dobi un tumši zem abiem tiltiem, un visi godīgi ļaudis brauca ap viņām ar līkumu. Kaķītis pārgulēja tos nakti siena kaudzē, no rīta nomazgāja smuti, viņš domāja, kur iet. Vai tad es esmu bez radiem? Viņš izslēja kupri. Ir akmens rūgdams griežas pulkā, kad straume viņu nes. Iešu pie radiem. Un kaķītis gāja uz muižu. Tur viņam bija znots pagraba meisters. Palodziņu, kurš bija aizaudzis kuplām daģu lapām, kaķītis nolaidās pagrabā. Kas tur bija piena un krējuma? Pats pagraba meisters staigāja baltā skotelē un pārraudzīja ķērnes. Arī meitai bija skotela priekšā un viņu palīdzēja darbā. Kur pagraba meistars laida ķepu, tur šī savu sarkanu mēlīti. Viņiem bija daudz darba. Un viņiem gāja labi. Bet viņi bija tik laimīgi, ka tiem neviena cita nevajadzēja. Meita uzņēma kaķīti kā viesi. Viņa padeva tam krējumu uz daģa lapas, sēdēja klāt, skubināja, lai ēdot un prasīja, kā ejot pa māju. Un, kad viņš pastāstīja, ka dzirnavas paņēmis melnais runcis, viņa nobirdināja pāri asaru par laimīgo mītni, ap kuru kā zaļa apinīštinās viņas bērnības atmiņas. Bet pagrabmeistars palika domīgs un teica, nu, viņš gan būtu varējis ko iekrāt vecuma dienām. Kur viņš nu tagad iešot? Uz šiem, lai nemaz necerot. Viņiem esot jādomā par bērniem, meistra kundze nosarka un aizklāja seju ar priekšautu. Viņi jau negribot laist ubagus pasaulē. Un tad bija klusums. Un kaķītis brīnījās, kā viņi tik ātri izrunājušies. Viņiem vairāk nekā nebija ko teikt, un kaķītis saprata, ka viņam jāiet. Viņš teica, ka gribot vēl apmeklēt citus radus. No šim esot vaļa, nevarot izstaigāties. Jā, un laiks arī esot labs, un ciemu varot izstaigāt baltām kājām, pagraba meistars piezīmēja. Viņa abi kļuva priecīgi un sirsnīgi un izvadīja veco kaķīti pa pagraba lodziņu. Un, kad tas aiziedams atskatījās atpakaļ, tad viņš vēl redzēja starp zaļām daģu lapām viņu baltos laimīgos purnus. Jā, ceļš bija savs un tīrs kā balināts audeklis. Pienenis steroja ceļmalās kā saulītis, bet kājas gan kaķītim bija ļoti smagas. Kur lai iet? Viņš pacēla skāju, apstājās uz laipas pie muižas laidera un domāja. Te lopi nāca no ganiem mājās. Sarkana govs šņākdami nogrūda viņu ragiem no laipas un ganām pulks būtu samiņas viņu. Lopi līgodamies skrēja uz pilnām silēm mutēs, tiem vēl karājās steidzīgi norautas puķis un zāles. Bet kaķītis pārmeta kūlenu un noskrēja no ceļa. Te
viņu ieraudzīja liels, melns gan suns, kurš gāja lopiem nopakaļus. Nokārsis, nikns, izkāris garu sarkanu mēli. Viņa acis zibēja kā divas rudas lapsenes. Viņš iekaugdamies metās kaķītim virsū, un tas bēgot tikko izrāva savu kāju no viņa zobiem. Atlec sājus viņš pieplaka pie zemes, un suns lieliem nikniem un lēcieniem aizjoņoja viņam pāri pa auzām. Pat uz darbu kaķītis bēga. Aiz bēlēm viņš nemanīja, ka no sakostās kājas tam tecēja asinis. Bet, kad viņš bija aiz kalna drošībā, tas nevarēja vairs paiet. Un ar mokām viņš vilkās uz veco ķieģeļnīcu. Tur meita viņam bija izprecēta pie kaķu inspektora. Uz ceļa pie kādām mājām trīs puikas sita bumbu. Viņa atstāja bumbu, kura viņam bija apnikusi, un uzkrita kaķītim, kas vilkās garām. Viens plūca viņam aiz zausīm un prasīja, vai nauda ir. Otrs teica, šis gribot redzēt, vai viņš mākot peldēt, un iesvieda to dīķī. Viņi stāvēja un skatījās, kā viņa mazais purniņš slīdēja pa dīķa zaļo ūdeni uz otru malu. Un kad kaķītis garš un pelēks, kā izstiepts no dīķa netīrā ūdeņa grīļodamies iznāca zālē, trešais puika aizskrēja viņam priekšā un teica, nu šis gribot redzēt, vai viņš prot arī kā kaķis krist. Viņš saķēra to, uznese pa trepēm uz kūtsaugšas un svieda viņu pa logu zemē. Kaķītis apvēlās gaisā un nokrita virtas bedrē. Puika sāka ķerstīt jaunos bezdelīdzēnus, kur sēdējuši pāri goliem un bija vēl ļoti uzticīgi un neveikli. Kaķītis izrāpās no bedras un ievilkās dzeltenēs. Viņam baltais kažoks bija beigts. Un neviens vairs nevarēja teikt, ka viņš reiz melderis bijis. Kad inspektora kundze to ieraudzīja ienākam pagalmā, viņa noturēja to par upagu un aizslēdza durvis. Un inspektors rūca, kas starp kaķiem ir vien vairāk zūdot tikumi, nepaējot neviena diena, kad te neiemaldītos kāds dienas zaglis. Viņš bija stingrs inspektors, un visi kaimiņu runči kauca un nedēļām ilgi laizīja vātis, kad viņš gāja uz revīziju. Un kaķītis velti klaudzināja pie viņa durvīm. Nu, viņš domāja atkal, kur iet. Bet visi radi viņam bija bagāti. Un visām meitām viņš bija devis lielu pūru. Kad viņam būtu bijis viens radiņš nabaks un nelaimīgs kā viņš pats, tas būtu viņu pažēlojis. Bet bagāts palīdz bagātam. Un nabaga kaķītis nekur neatrada pajumtu. Ik katrs sargāja savu mieru un laimi, un viņu nekur nelaida iekšā. Un tā kā kaķītim nebija neviena nabaga radiņa, kur pieiet, tad viņam neatlikas nekas cits kā doties plašajā pasaulē. Kaķītis gāja visu vasaru. Gāja un gāja. Suņi viņu dzenāja, kaķi plēsa, un puikas mētāja ar sprunguļiem un akmeņiem. Rudenī, kad veļkā izkaltušas līnus saujas staigāja gar bālām laukmalām, kaķītis izskatījās kā iznācis no tumšās veļu sētas, kur dodēs tikai smilšu karašas. Viņš gāja no viena ciema uz otru, un bija priecīgs, ja kādu durvi priekšā naktī, kad suns iespieda spurnu starp kājām gulē pavārtē, viņam laimējās atrast maizes garozu vai kartupeļu mizu. Tā viņš bija izgājis pus ķēniņa valsts, kad pārsala upes un ezeri, un aiz mežiem gulēja sirmi ziemas mākoņi,
viņš ieraudzīja zem mākoņiem zilus torņus. Tur bija ķēniņa pils. Vakarā kaķītis iegāja pilsētā. Kalnā aiz sirmiem kokiem stāvēja ķēniņa pils. Logos nedega uguns, un apsarmojoši koki kā balti miroņi klusi spoguļojās lielās tumšās rūtīs. Vienā logā tikai kvēloja sarkana pavarda uguns. Kaķītis nosēdās zem viņus uz ķēķa trepēm apsildīt kājas. Hē, kas tu par ciemiņu? Pa durvīm izliecās sirma vecīša galva baltā cepurītē. Tas bija pavārs, pils pavārs. Skaties, kaķis! Nu nāc, nāc iekšā! Vecītis aicināja. Vecais runcis vakarnakt nosmaka pelnos, un mums kaķa vajag. Tas nekas, ka tu tāds nonīcis esi, gan atkopsies. Tev jau nebūs te jādzīvo savā maizē, pavārs drošināja. Kad kaķītis baidījās un bailīgi mīņājās uz vietas, žēl skatīdamies viņam acīs. Kā nu tāds nabaga kaķītis drīkstēja iet ķēniņa pilī? Viņam jau nebija ne drēbju, ne tā goda, bet no tā bija pavāra darīšana. Un ķēniņš nesūtīja kaķītim pretī ne drēbju, ne sulai. Pavārs saņēma viņu klēpī un ienesa kukņā. Nu, kaķītim bija laime. Gluži negaidot, viņš bija ticis lielā godā. Kā galma runcis, viņš laka pienu, cik gribējās, un drīz dabūja atpakaļ savu balto meldara kažoku. Aiz malkas kaktā viņam bija vecs tepiķa gabals, kura nodzisušās krāsās bija ieausts balts nams ar ziliem slēģiem un zaļš rožu krūms, kurš ar lieliem atvērtiem pumpuriem sniedzās vaļējā logā. Tur viņš sēdēja un rūca kā baltas dzirnaviņas. Jo viņš bija pēc amata melders un bez malšanas nevarēja dzīvot. Vakarā, kad pavārtā izdzēsa uguni, kaķītis ielikās līdz un ierakās līdz degunam pelnos. Bet deguna galu viņš atstāja vaļā, lai neizietu tāpat kā vecajam runcim, kurš aiz lielas omulības bija pelnos noslāpis. Pievēra vienu aci, pievēra otru aci un skatījās lielās zvaigznēs, kuras pār sirmām koku galotnēm drebēja zilā logā. Pēc vakariņām, kad pavārs istabas meitas un ķēķa puises sēdēja pie sārtas uguns nogurušām un sārtām sejām, viņš uzmetis kupri rūca un stāstīja par savām dzirneviņām. Mazā princesīte Ilzīte, kurai bija vēsa pils augstās krēslēnās istabās, klusiņām zagās iekšā ķēķī. Nosēdās uz zemā soliņa, glaudīja kaķīti un klausījās. Un pavarta gaismā mirdzēja viņas apaļais vaidziņš un garās rudās sprogas. Bet slimais ķēniņš nespēja ilgi palikt viens. Viņš sūtīja sulaini to meklēt, un Ilzītē bija jāceļas augšā no zemā soliņa, uz kuru bija tik labi, un jāiet atpakaļ augstās krēslēnās istabās, kur pa vakariem nedzināja uguns. Un tur viņai bija jāsēd augstā zelta krēslā. Tas bija ļoti bēdīgi. No tā laika, kad ķēniņiem bija mirusi, zālēs, kur zilās glāžu sienās vēl klusa un slepenas poguļojās lielas zelta lampas, vairs nedēdz uguns. Sulaiņas staigāja bez trūkšņa, kā ēnas. Par visu ķēniņa namu kā slimība gulēja sēras. Sen bērus kujas bija noslaucītas no trepēm.
bet viņa smarža vēl valdīja par ķēņa dvēseli. Tik ilgi, kamēr zelta vainags sāka rūsēt viņam uz galvas. Šī lēkme viņam bija uznākusi pēc ķēniņienas nāves. Viņš to jau bija aizmirsis un sēroja par visu, ko cilvēki lopi un zvēri cieti pasaulē. Par varoni, kam krūtīs rūsēja ienaidniekas čēpa gals. Par purva strazdiņu, kas mocījās gana zēna cilpā. Un pat par vaguliņu, ko ir saminus ceļa nevainīga bērna kājas. Tas bija pavisam, pavisam savāds ķēniņš. Visas sāpes, kas pasaulē gadījās, kā bultas atrada viņa sirdi. Viņš sēdēja salīdzis savā krēslā, ar rokām sažņauts krūtis. Kad veikli galma dakteri deva viņam padomu apkalt sirdi ar zelta stīpām, tad viņa nedribēšot tik viegli pretī katrai nopūtai. Bet ķēniņš neklausīja šiem padomam. Viņam bija mīļas nelaimīgo nopūtas, kas maldījās caur laikiem un tālēm. Viņš sildīja tās pie savas sirds kā nosalušus bērnus, kurus piedās klāt pie viņa krūtīm ar sastingušām rociņām. Vai galma ļaudis tādai sirdī deva vaļu? Viņš jau bija izdāvājis pusi ķēniņu valsts visādiem bēduļiem. Un vai nelaime tāpēc bija mazinājusies? Visapkārt tāpat krājās nopūtas kā smagas rases lāses pie miglā nolikušiem zariem, un neviens vējš nevarēja viņus nopurināt. Lai labāk valsts labumi paliek pie mums pašiem, galma ļaudis nosprieda. Pasauli jau nevar piepildīt. Un tie rūpīgi sargāja nelaimīgo ķēniņu no dzīves. Dienu viņš pavadīja aiz nolaistiem priekškariem, nakti balā zvaigžņu krēslā. Ik vakars ministrs ziņoja, ka viss kārtībā un neviena ļauna skaņa neaizskāra ķēniņa ausis. Bet viņa slimība nebija dziedināma. Kad dzīve atkāpās no viņa, tas sēroja par to, kas sen bijis, par ko stāstīja vecas hronikas. Par liktiņiem, kuri nebija atstājuši atmiņas ne tik, kā aizmirsts zieds pamet smāržas vecā grāmatā, kuri nebija atstājuši vairākas zīmes kā viļņas miltīs, kas nodzēš viens otru pēdas. Un lielā grāmata, ko ķēniņš vakarā turējuši ceļiem un lasīja drebošās sveces gaismā, vai tā bija viņam grāmata, tāpat kā citiem? Tā bija nosūbējis kalns, kapu kalns, kur bija aprakti skumja likteņi. Tā bija tumšs mešs, kur naktī raudāja miroņu kauli. Tā bija sēru druva, kur katra vārpa nesa savu sēru graudu dieva lieliem apcirknim. Lauks miglā bez gala, kur krēslā klusi griezi. Un vai tās bija burturingas? Tās bija tumšas vadziņas, pa kurām vakarā zem miglas nopūtām vienmuļīgi sērodama staigāja grieze. Vadziņas, pa kurām tecēja ķēniņa asaras. Ķēniņš bija viens. Tik mazā Ilzīte bija pie viņa, mazā princesīte. Un viņa vienīgā laime bija paskatīties viņas bērna acīs, kuras vēl nezināja sāpju. Kad viņa bija prom, tas palika nemierīgs un sūtīja viņai pakaļ. Bet Ilzītei bija vēsi tēva skumjās. Viņa bija bāla kā tie ziedi, kuri izaug vecos mežos zem sirmām prieža bārdām, un tā bieži nozuda ķēķī sasildīt savu mazo dvēseli starp veseliem ļaudiem, kurus prakstīja liela sārta uguns un kaķītis rūca un stāstīja par savām dzirnavām. Un ķēniņš teica, lai vedot to kaķīti iekšā, viņš gribot dzirdēt, ko viņš stāstot,
Ilzīte paņēma meldera klēpī, ienesa zālē un nolika pie vecā ķēniņa kājām. Viņš paskatījās aci piemiegdams slimā ķēniņā, nogūlās uz ķepiņām un sāka stāstīt, kā viņam bijušas dzirnavas, kā melnais runcis tās atņēmis, kā meitas aizraidījušas viņu un kā puikas mocījuši. Un visu to viņš pieminēja bez dusmām, bez naida un sāpēm. Ķēniņš klausījās viņā un brīnījās, kā tik viegli var sāpes pieminēt. Un asaras klusi kāp viņam acīs kā silts zilgans ziemas prieks, kurš paceļas no balti nosnieguša dārza un mīkstes piež pieri. Jā, jā, viņš vēl nebija zinājis, ka sāpes var tik viegli lidot un dūkt kā baltas sniega pārslas, kuras atstāja tālu apakšā izmocītās zemes dubļus. Sāpes viņam bija bijuši rūktas un padarījuši dzīvi tumšu un rūktu, nodzēšušas zālē ar zelta lampas un sauli debesīs. Sāpēm bija tik dzeloņi un ik viens dzelonis atrada viņa sirdi. Bet nu, viņam bija tik viegli. Balti ziedu spārni. Un viņš varēja raudāt un smaidīt, kā smaida sniegs par dubļos nogrimušu zemi. Kad kaķītis bija beidzis savu stāstu, ķēniņš paņēma viņu uz ceļiem un prasīja. Saki, ko lai es daru melnajam runcim? Ķēniņ, es nepieminu ļaunu, kaķītis atbildēja. Un ko lai es daru tavām nepateicīgajām meitām? Dari viņām tikai labu, kad es kā ubaks aizgāju pasaulē, tad jau bija sāpju diezgan. Kāpēc vairot sāpes, lai vairojas labāk prieks? Tev taisnība, kaķīt, ķēniņš domīgi teica. Reiz es gribēju pakārt laupītāju, bet tas sāpēja viņa mātei. Un mātes bēdas sāpēja viņa māsai, un meitas sāpes sāpēja viņas dārzam. Puķis novīta un ābels nobirdināja negatavus augļus, jo meita ziedā aiz bēdām aizmirs viņas apliet. Tad es piedevu laupītājiem tāpēc, ka negribēju vairot sāpes pasaulē. Un ko lai es daru tiem puikām, kas tevi tik nežēlīgi mocīja? Ķēniņš prasīja. Ķēniņ, es nepieminu ļaunu. Šie mazie ļaudis ir tik ziņkārīgi. Viņi vēl nezina, kā sāp. Viņi grib redzēt sāpes un priecājas, kad kaķis mokas. Gan dzīve ievainos viņu jaunās dvēseles un tie zinās, kā sāp. Tad mēs vēl paliksim labi draugi. Tad ķēniņš piecēlās no krēsla un lika aizdegt savas zelta lampas. Un tās viena pakaļ otrai atspīdēja zaļos sienas poguļos, un viena pakaļ otrai meta gaišas liesmu lapas sejās un acīs ķēniņam un mazai princesītei Ilzītei. Kad tie kā no klusa viļņa pacelti, izgāja caur pils istabām, kuras aizdegās tūkstoši prieka ugunīs. Bet dzirnavas tev tomēr jādabo atpakaļ. Melders tu esi, un es cita labāka amata tev nevaru izdomāt. Ķēniņš teica uz kaķīti. Un tā notika. Kaķītis dabūja atpakaļ savas dzirnaviņas. Vēlni aizrāva melno runcu ar visu naudas lādi purvā, jo dzīve dzirnavas viņam palika nedroša. Un kaķītis atkal stāvēja savās dzirnavās baltā kažokā.
un gāja atkal vaļā riekstu gaņģi un mandeļu gaņģi. Murr, murr, murr. Bet ķēniņš bija izārstēts un pilī sākās jauna dzīve. Nu ko, mīļie draugi, es ceru, ka šis live video darbojās un dzirdamība bija ok. Jāsarcīt, šī pasaka rakstīta 1913. Gadā. Šobrīd ir 2020. Gads un es ceru, un es ticu, un es zinu, ka mums noteikti izdosies šo posmu visiem izdzīvot un iziet šim visam cauri un kļūt par vēl stiprākiem, būt vēl drosmīgākiem un izturīgākiem attiecībā ne tikai uz vīrusiem, bet arī šajā sabiedrībā daudz kas tiks dziedināts gan mātes zeme šajā laikā, kad viņai ir iespēja uzelpot un mazliet no tehnoloģijām atpūsties vai no atsevišķu cilvēku gausības un rausības. Jā, un kad zemē ir iespēja šajā brīdī mazliet atjaunoties, un arī mums visiem šajā posmā ir iespēja gan saliedēties, gan atmodināt sevī cilvēcību un līdzietību un viens otru atbalstīt. Nu ko, rakstiet par to, kuru stāstu vai pasaku vai dzejoli. Te izskanēja viedoklis arī par to, ka gribētu dzirdēt lasāmu Latviju dainas. Rakstiet, ko tieši jūs gribētu dzirdēt, un tad tikamies atkal rītvakar. Bija prieks un ceru, ka mazliet iedvesma un uzmundrinājums jums šajā vakarā noderēja.